Iepirkumi ir tie, ar kuriem sākās tie labie darbi, kas Latvijā rada izaugsmi. Vai tā būtu Eiropas nauda, vai tā būtu pašvaldība nauda, varbūt ikdienas kaut kāda prece, kurai arī galu galā augot mūsu labklājības līmenim ir jābūt kaut kādā standartā. Te tiek būvēta moderna, rietumnieciska, atklāta, caurspīdīga, sirsnīga sabiedrība. Šodien mēs atrodamies konferencē publiskajai iepirkumi 2023 Rīgā at konferences centrā. Ir iepirkumi, skarot arī ekonomisko situāciju, gan regulējumu, gan tirgus dalībnieku intereses viedokļus. Principā ir no visas Latvijas, dažādas gan kompānijas, gan zinātniskas institūtas, protams, pašvaldības, valsts iestādes, arī šie iepirkumu uzraudzības, speciālisti iepirkumu uzraudzības birojs, konkurences padome. Katrs, protams, sagaida, viens ir jaunā informācija par aktualitātēm jomas, otrs noteikti ir arī savu veidu kontaktu veidošana, uzturēšana. Vienkārši iespēja satikties, padalīties arī ar tām problēmām, izaicinājumiem, kas visām pusēm ir, vienam otru izprast. Es kāpēc parasti nāku uz tādām konferencēm, kad dalās ar savu praktisko pieredzi, dalās ar veiksmes stāstiem, ar, var teikt, lepkakiem, un padalās ar to, ko var paņemt aiznest mājā, apdomāt un tālāk piemērot jau praksē. Ļoti priecājos, ka esmu šeit. Tēmas ir ļoti dažāds, ļoti interesants un, manuprāt, arī ļoti aktuāls. Un tas, ko es šeit atnākot gaidīju, es sagaidīju, patiesībā arī vairāk. Es ceru, ka tas, kas šeit tika runāts, nepaliks tikai konferenču telpas sienās, bet arī mūsu praktiķi šo te pielietos un nesīs, tā teikt, sabiedrībā plašāk. Es diezgan ticu, ka šeit cilvēkiem ir vislabākie nodomi un lielākais sirsnīgums par savu valsti. Un šeit, man liekas, notiek tā slīpēšana, tāda intensīva vienas dienas gadā profesionāļa slīpēšanas vieta. Tā kā katram, kas grib šajā familijā, kā teikt, izmēģināt savus spārnus, ir jābūt šeit reizi gadā, parasti janvārī.